Re, viss ēters ir te! Kustība Gribu palīdzēt bēgļiem apkopo pieteikumus un kopā ar citām nevalstiskajām organizācijām un sadarbības partneriem koordinē palīdzības sniegšanu Ukrainas bēgļiem Latvijā, lai tā būtu operatīva un atbalsts saņemt visi, kam tas ir nepieciešams. Jā, un šorīt uz sarunu pie mums pievienojas kustības dibinātājs Egils Grasmanis. Labrīt! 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 Jāteica, ka kustības darbība noteikti ciešā koordinācijā ar valsts iesādēm, ar iešlietu ministriju, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, valsts robežsardze, ar nevalstiskajām organizācijām. Cik aktīvi sabiedrība pat labam vēlas palīdzēt uzņemt Ukrainas bēgļus Latvijā? Ļoti aktīvi. Mēs jūtam ļoti lielu sabiedrības empātiju Ukrainas tautai un ļoti, ļoti daudz jautājumus nāk. Nu, kā var palīdzēt? Visi grib kaut kā palīdzēt. Un kā jūs atbildat šiem jautājumiem? Kā var palīdzēt? Kā var iesaistīties? Nu, tieši tāpēc mēs esam izveidojuši šo vienoto informācijas ievākšanas sistēmu, kas ir lapa ukraine.latvija.com. To mēs šobrīd varam redzēt, jā. Kurā cilvēki var, no šī lapa ir latviešu, angļu, krievu, ukraiņu valodās, un tur ir iespējams aizpildīt restīvu gan ukrainim, kurš dodas uz Latviju, un viņš aizpilda anketu, un otrā pusē palīdzības sniedzēji var aizpildīt vai nu šoferi, vai nu tātad, kas varētu izmitināt potenciāli pie sevis, vai ziedot kaut kādas preces. Un tad mēs savā galā sakoordinējam, nododam to informāciju, sakoordinējam informāciju, lai viņi nonāk pie pareizajiem un sakoordinējam arī, nu, ja teiksim, vajag savā paņemt Ukraiņu cilvēkus no robežas, mēs nevaram noorganizēt, paņemt cilvēkus Ukrainā iekšā, bet no robežas tas ir tas, ko mēs saliekam kopā šoferus ar šiem cilvēkiem. Jā, zinu, ka jau šajā nedēļas nogalē, nu pat aizvadītajā, bija gana daudz Latvijas iedzīvotāju, kuri paši pēc savas iniciatīvas, nu bez jebkādas koordinācijas, bija devušies arī uz Polijas, uz Ukrainas robežu ar ļoti labu mērķi sniegt palīdzību, bet nu pēc tam jau tās nevalstiskās organizācijas tur uz robežu ziņoja, ka diezgan liels haoss no tā rodas, nevar saprast, kurš, kam, ko. Lai cik labi būtu nodomi, visticamāk tomēr labāk tā nedarīt. Nevajadzētu darīt nemērķēti. Es tikai, nu, tur ir izveidojusies arī, nu, ir cilvēki pašorganizējušies. Un tur, nu, tur ir sava organizācija. Tur ir, teiksim, nu, es negribētu teikt, ka nevajag darīt. Nevajag darīt nemērķēti. Ja jūs zinat, ka jūsu, ja jūs kāpt iekšā braucat vedi kaut ko kādam, tad ļoti svarīgi ir, lai tur jūs zinat, ka tur ir adresāts. Vienkārši sēsties mašīnā iekšā, nezinot, braukt uz robežu, lūdzu, nē. Un vēl kas noteikti jāpiezīmē arī, es pat vienkārši saņēmu jautājumus par to, ka uz robežas viss ir, bet cilvēkiem Ukrainā tur jau nekā nav. Bet jāsaprot, ka Ukrainā tikt iekšā nav iespējams palīdzības sniedzējiem. Tieši tā. Nu, pārsvarā visos punktos ir ciet, jā. Tad šobrīd tā mājaslapa ir ukraine.latvija.com. Tātad caur šo mājaslapu notiek koordinēšana, jo tajā tātad tālāk ir anketa jāizpilda. Jā. Nākamais solis? Nākamais solis ir lūdzu, nu, respektīvi, jūs aizpildat anketu, jums atnāk ēpasts, ka mēs esam saņēmuši, bet nevajadzētu sagaidīt, ka mēs atbildam uzreiz. Nu, respektīvi, iespējams arī, mēs šo informāciju apkopojam šobrīd. Šo anketu ir aizpildījuši tuvu pie 5000 cilvēkiem šobrīd. Jā, tātad tas no laiks viņiem ir diezgan ilgs, lai, teiksim, apkopot šo un lai kaut kādu atbildi sniegt viņiem. Un tā pirmā plūsma tiks nodrošināta, teiksim, ar mājokli, to nodrošina pašvaldības arī. Tā kā tur ir, pašvaldības ir gatavs uzņemt 8000, ja nemaldos. Tātad, nu, šie mājokļi, piemēram, no civilizo iedzīvotājiem būs nepieciešami visticamāk otrajā Vilnī. Un tad, ja būs nepieciešami, mēs sazināsimies. Varbūt jums arī ir nepieciešams atbalsts no cilvēkiem, kas ir gatavi piedalīties tieši šīs informācijas apkopošanā. Jā, tas ir ļoti svarīgs punkts informācijas apkopošanā. Jā. Nu, jūs teicāt, tik daudz pieteikumu, tas paņem laiku, kamēr. Jā, mēs šobrīd par to intensīvi domājam, kā. Nu, restī, mēs nebūsim vienīgie tie, kas apkopo to informāciju. Mēs šķirojam šīs anketas, un tad sadarbojoties ar Vugdu un arī pašvaldības iestaisās. Un arī pašvaldības. Šobrīd aktīvi pašvaldības. Rīga ļoti aktīvi, jā. Rīgā tiks veidots centrs. Nu, visas pašvaldības. Katrā pašvaldībā arī tas plāns ir tāds, kad
Katras pašvaldības šīs civilās aizsardzības komisijas centrā būs šie punkti un būs informācija. Un, protams, būtisks jautājums bēgļiem, kas šeit ieradīsies, kas šeit kādu laiku paliks, iespējams, kādi no viņiem gribēs arī meklēt darbu, vai uzņēmēji arī piesakās ar potenciālām iespējām nodarbināt šos cilvēkus? Jā, ļoti daudz uzņēmēji arī, nu, arī ekonomikas ministrija ir apzinājusi uzņēmējus. Mūsu anketā ir atsevišķa anketa uzņēmējiem gan par darbu iespējām, gan par ir ļoti liela atsauksme, jā. Jā, par uzņēmēju aktivitātēm un, protams, vēlmi iesaistīties, palīdzēt šajā grūtajā situācijā Ukrainā. Mēs runāsim arī nedaudz vēlāk, nākamajā pusstundā. Bet atgādināsim vēlreiz www.ukraina.latvija.com ir šī vietne, kur pieteikties, un tālāk tad tie anketas tiek aizpildītas un informācija tiek apkopot gan no jūsu puses, gan no pašvaldības iesaistās pārējie dienesti, un tad jau arī tiek saņemta atbilde viņiem, kā, kas tālāk darāms. Jā, nu pēc nepieciešamības, jā, jā. Nevajadzētu sagaidīt, ka mēs uzreiz zvanam un nu, protams, jā, jā. Tas laika.